Augsta ziemas pēcpusdiena, apmācies dziļi lauki un aptuveni 10 km attālumā Krievijas pozīcijas. Trešā tanku brigāde ir tā, kas gaida komandu doties kaujā, kad ienaidnieks kļūst aktīvāks. Mēs atrodamies tuvu frontei. Pat labam situācija daudz maz mierīga, bet kuru katru brīdi karavīriem ar šo tanku vajadzēs doties uzdevumā. Nomaskāta un vienmēr uzraucīta tehnika stāv drošībā. T-72 ir tanki, kas, kā saka rotas komandieris, spēj izturēt viss sarežģītākos laikapstākļus. Ziema vispirms tehnikai nozīmē, ka to ir grūtāk palaist. Bet šie tanki ir tie, kur ir vispiemērotākie tieši ziemas apstākļiem. Tos var darbināt jebkuros apstākļos. Tam ir papildu sildīšanas ierīce un 20-25 minūtēs tas ir gatavs. Tanki Ukrainas kaujās ir izšķirīga tehnika, kas prasa mācēt ar to apieties. Karavīri, kuri dien šajā rotā neviens pirms kara ar to nebija saskāries. Ja nevien Vitālijs, kurš ir traktorists un kā pats joko tanks nav tālu no zemes stumšanas un aršanas, viņš arī armijā dienot bijis tankists. Tā un zabavājies. Jā, mazliet piemirsts, bet kad vajag, ļoti ātri var visu atkal atcerēties. Ļoti ātri. Stundas laikā viss bija atkal apakaļ. Kabīnē ir ļoti augsts, saka Vitālijs, bet visgrūtākais ir tad, kad tehnika plīst un visnepiemērotākajos brīžos, un to ātri vajag salabot, lai varētu pildīt uzdevumu tālāk. Vitālijs ir bijis ienaidniekam arī ļoti tuvu. Da. Da, un mums bija v tom roce. Jā, mums bija. Citā rotā bija tuvas kaujas. Tas pašā kara sākumā. Tikko bijām sākuši un pēc divām, trim dienām jau bija jādodas kaujā. Par laimi viss bija tā, ka mums nebija upuru un zaudējumu. Strašni. Strašni. Ir bail, bet kad es nāku uz darbu, tā es to saucu, tad drīzāk nevis ir jādomā par bailēm, bet par to, kā izdzīvot. Vairāk neko. Un tad jau viss būs labi. Dzīvot, noturēties un uzvarēt ir tas, kas dod spēku arī Aleksandram. Viņam ir tikai 23 gadi. Viņš no visiem ir visjaunākais un pirms kara strādāja par pārdošanas menedžeri. Zakinčev universitēt. Tieši gadu pirms kara absolvēja Kīvas Nacionālo universitāti bioresursu nozarē. Mums vienkārši ir tāda nācija. Visi cilvēki ir ļoti stipri un vispār nedomājot. Nav citas izvēles. Vienkārši ņem un dari, kas jādara. Aleksandrs teica, ka pēc kara vēlētos atgriezties iepriekšējā dzīvē, sportot, darīt visu to, ko līdz šim. To gribētu arī Vitālijs, kuru iepriekšējās profesijas dēļ te iesaukuši par juristu. Viņš arī armijā pieteicies pats. Ja mēs neaizsargāsim savu dzimteni, tad mūsu vietā neviens to neizdarīs. Neviens te mūsu vietā karot nenāks. Ja mēs gribam dzīvot mūsu zemē, neatkarīgā, demokrātiskā, tad tas ir mūsu pienākums. Un tāpēc mēs un mūsu brāļi esam te. Ukraiņi savu darbu izdarīs, saka Vitālijs, bet ir svarīgi, lai pasauli mūs neaizmirst. Es gribētu, lai Baltijas valstis un Baltijas cilvēki neļautu Eiropai aizmirst, ka pie mums ir karš. Un ne tikai Eiropai, bet visai pasaulē. Ja mēs paliksim vieni pret tik milzīgu valsti, ekonomiku un cilvēku resursiem, mūs vienkārši noslaucīs no zemes virsas. Un tad Eiropa ar šo ļaunumu satiksies aci pret aci. Jo tam nebūs nekā pa vidu – Ukraiņu, kuri tagad stāv un Eiropa aizsargā. Tāpēc, lūdzu, neaizmirstiet, ka te ir karš. Šī ir diena, kad izsākumu nav, taču katra nākamā var būt citāda un līdz uzvarai. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Maksims Peņko, Latvijas televīzija, Ukrainā.